process ir sācies šodienu būvniecībā Uzvaras parkā uzsāks sagatavošanas darbi objekta demontāžai un šajā brīdī objektā tiek uzstādīts būvdarbu žogs pa iekšējo perimetru un atbilstoši drošības protokolam tiks uzstādīts arī ārējais žogs aptuveni pusotru kilometru garumā, kas ierobežos gājēju kustību. Ar rītdienu objektā tiek ievesta tehnika. Tas nozīmē, ka uzsāksies sagatavošanas darbi gan attiecībā par basēnu ūdens atsūknēšanu, attiecībā par pagrabu demontāžu un tieši tāpat par sagatavošanās darbi par skulptūru un obelisku demontāžu. Attiecībā par metodi, tas, ko es varu pateikt, ka gan projektēšanas laikā, gan arī ar būvniekiem veicot pārunas tika apskatītas visas iespējamās metodas. Un, objekts tiks nogāsts, neizmantojot sprāgstēles. Par termiņiem 15. novembris. Valsts kods ir izstrādājis attiecīgi sabiedrisās kārtības un drošības plānu, kur izpildē ir iesaistīti vairāki valsts policijai radniecīgie dienesti, tad pašvaldības policija un valsts drošības dienests. Sakarā ar šo es aicinātu iedzīvotājus bez vajadzības nedoties uz šo būvobjektu tūmā, jo policija veiks pasitināt šo personu arī uzraudzību un arī var veikt ar kontrolas pasākumu gan personā, gan transporta līdzekļa. Es domāju, ka sabiedrībā jāpīgāt ir ar izpratni, vēstu prātu, mieru un vispār.